biju atlaids, man vajag... Tu kāvēl melo čūska! Kas tev ir? Kas man ir? Es tos tev visu paskaidrošu, kas man ir. Visu pēc kārtas. Kārli, es nesaprotu, vai... Jā, jā, tu nesaproti, vai ne? O, tev sastronoms zvan. Gribu atbildēt un pateikt, ka jūsu plāns ir izgāzies. Kārli, par ko tu runā? Es tiešām nesaprotu par to. Jā, jā, tu nesaproti. Izokšķirei, kur atrodas tev nākamā lieta. Gribēju paņemt, bet neizdevās, te es atgriezos, vai ne? Pēc tam aizbraucu uz to vasarnīcu, kur tevi, pieklājīgu bērnu māti, mēģināja nogalināt kaut kas no meža izlīdz manijaks. Ko tu runā? Simona! Es tev nīdināju! Pēdējā reize tu man nepaklausi. No šī brīža tu sēdēsi mājās. Tu zini, ka tev ir atņemts mātas tiesības? Kurš man tās ir atņemts? Es! Tiesa tikai apturinās man lēmumu. Ja tu vēl reizi satiksies ar to ēzeltu astronomu, tu pielica! Pielica! Tagad būs tā! Tā! Pase! Anulējam! Kārli, es tev ļoti... Visu anulējam tu! Pasi, kur ir! Līs! Kārli, es tev ļoti lūdzu izbēj! Paizējies! Līs! Līs! Anulējam visu! Anulējam! Kārli, es tev ļoti lūdzu izbēj! Līs! Līs! Sagriežu visu! Kur te kārtas ir tavs? Līs! Kārli, ko tu dāri? Anulējs! Līs! Anulējs! Nekādam nebūs! Nekā nebūs! Kur vēl ir? Šitas tiesības visu sagriežu! Sagriežu! Es tev jādīju! Visu!